Re! Viss ēters ir te! Latvijas Lauksaimniecības universitātes topošie veterinārā ārsti un zinātnieki gada nogalē ieguvuši divas Latvijā unikālas laboratorijas. Tās ļaus pētīt dzīvnieku radītās gāzu emisijas, kā arī laboratorijā izaudzēt dzīvnieku embriju. Tādējādi būšot iespējams nepieciešamības gadījumā pavairot izzūdošu šķirņu dzīvniekus. Pēc vairāk nekā 60 gadiem Latvijas Lauksaimniecības universitātes veterinārā fakultāte piedzīvojusi būtiskas pārvērtības. Apjomīgajā projektā būtiskākā esot klīniskā centra izveida vienvieta un divu līdz šim nebijušu laboratoriju izveida. Viena no tām – embriju transferences laboratorija, kādas līdz šim Latvijā nesot bijis. Tajā izjūt dažādus ciklus, 8 dienās tiek iegūts embrijs, ko var gan ilgstoši uzglabāt, gan izmantot tūlītējai dzīvnieku pavairošanai. Tātad tas ir nepieciešams, lai mēs pavairotu kādas īpašas govis, govi līnijas, govi ģimenes un līnijas, tātad vai akcentu liekot uz mātes genomu, mātes labo īpašību, tā kā nešanu tālāk. Ar šīm metodēm tātad mēs varam panākt to, ka no katras gotiņas mēs iegūstam nevis vienu teliņu gadā, un tātad attiecīgi dažus teliņus viņas mūžā, cik nu laktācijas šī gotiņa mums kalpo. Bet mēs no mums interesējošajiem individiem varam iegūt daudz pēcnācējus. Sevišķi svarīgi tas sot izzūdošo šķirņu saglabāšanai. Jo, nu, ja mēs saprotam, ka mūsdienās uzturēt Latvijas brūno, ka pēc viņas pieprasījuma īsti nav, nu, tas maksā naudu. Un patiesībā mēs pēc aprēķiniem sanāk tā, ka lētāk uzturēt šos te nosacīti olšūnas spermu, embrijus, un pēc tam nepieciešamības gadījumā atjaunot šo te mūsu šķirni. Latvijas Lauksaimniecības universitātes klīniskajā centrā tagad būs arī biokameru laboratorija, kurā varēs pētīt dzīvnieku radītu ciltumnīca efektu gāzu emisijas. Šīs biokameras dot mums iespēju pētīt, notvert pilnīgi visas gāzes, ko izdala dzīvnieks. Līdz šim to varēja veikt tikai vienīgi kūtīs un tikai ar aprēķiniem uz papīra. Tad šī kamera mums ļauj ievietot dzīvnieku un skatīties tiešām reālus mērījumus, nevis tikai uz papīra aprēķinātos skaidrus, kas arī ļoti vērtīgi un svarīgi, bet tas, ko mēs varam panākt dzīvē, kaut ar parības piedevu izēdināšanu dzīvniekam, kas var šīs emisijas mazināt, tas ir ļoti liels ieguldījums. Pārtiks veterinārijā dienestā par jaunajām iespējām esot gandarīti. Tomēr tas nozīmējot, ka jaunie vetārsti kļūšot vēl pieprasītāki gan ārzemēs, gan privātajā sektorā. Nu, ja mēs skatāmies uz pārtiks un veterināro dienestu, protams, mums ir nepieciešami veterinārā ārsti. Strādā vairāk 120 veterinārās dienestā mums vajag vēl. Ņemot vērā šo plašo darbu piedāvājumu iespēju, kas ir Latvijā, mums nākas pats cīnīties, lai mēs varbūtu kāds. Kā stāsta fakultātes dekāns, veterinārmedicīna jaunieši izvēloties studēt, tomēr apmierināt pieprasījumu nevarot, jo uzņemšana ierobežo valsts piešķirtais finansējums. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, RET TV.